Dardarija ir zeme, kurā katrs var atrast neaprakstāmus dārgumus. Un tā atrodas daudz tuvāk nekā tev šķiet. Tā ir tavā ģimenē ar taviem brāļiem un māsām. Dodies piedzīvojumā kopā ar savējiem un atklāj viņu talantus. Zīmē grafitī, mācies franču valodu, dziedi, apgūsti futbola trikus, pareizus lecienus vieglatlētikā un citas aizraujošas nodarbes kopā ar azartiskām ģimenēm no visas Latvijas. Pasaule mums apkārt ir mainījusies. Tā ir pilna ar aizliegumiem un ierobežojumiem. Bērni nevar doties uz sporta pulciņiem, spēlēt komandās, dziedāt korī vai apgūt tautas dejas. Arī datorzinības tagad daudzi apgūst mājās. Varētu šķist, ka iespēja veidot un attīstīt savus talantus, meklēt jaunus hobijus ir apstājusies. Bet Dardarija zina atbildi. Šajā laikā iedvesmu jaunām pieredzēm meklēt savā ģimenē, kopā ar brāļiem un māsām. Tādā veidā katram ir iespēja no jauna iepazīt savas ģimenes locekļus un kopā ar viņiem pirmo reizi mūžā izmēģināt jaunas lietas. Un varbūt arī atrast jaunas aizraušanās. Raidījumā Dardarī mēs esam satikušies ar daudziem fantastiskiem jauniešiem, kuri dzīvē iespējams sasniegs lielas lietas. Mums rodas jautājums, kur slēpjas panākumu atslēga. Tāpēc mēs esam atgriezušies pie Pinkuļu ģimenes un mēs esam pārliecināti, ka viņiem ir atbilde uz šo jautājumu. Es vienmēr paskatos uz atpakaļ un es saprotu, ka es ieguvu tik daudz laika, ka nav ceļa atpakaļ. Nu, dziļo muskuļu vispār treniņi, manuprāt, ir gan jebkurā vecumā ļoti būtiski. Tad padod tētim, tētis dod mammai, jā, un mamma dod man. Un tā par riņķi. Pinkuļu ģimenes bērni cer izveidot profesionālu sportistu karjeras. Pauls jau no 4 gadu vecuma trenējis futbolu un pēc tēva Sandija aprēķiniem ir pavadījis 4500 stundu dzenājot futbola bumbu. Montas sportistes karjera vieglatlētikā vēl tikai sākas, bet arī viņa šim sporta veidam jau ir veltījusi daudzus gadus. Sandija darbs lielā mērā ir saistīts ar sportu, un tas viņam ir ļāvis palīdzēt bērniem ievirzīt viņu intereses atbilstoši viņu talantiem. Nu, manuprāt, panākuma atslēga sastāv no divām lietām. Viena ir darbspējas, kas, manuprāt, mūsdienās ir nenormāli svarīga, un otrs ir pareizi to visu darīt, jo bieži vien nepareizi treniņa procesa tikai pasliktina, nevis attīsta. Nu, es domāju, ka tikai neatlaidīgs darbs un mērķtiecīgs laika sadalījums. Manuprāt, panākuma atslēga ir ticība sev un tas, ka tev ir tas iemesls, kāpēc tu vienmēr turpinās. Piemēram, man futbolā iemesls ir, kāpēc es turpinu, tas, cik es jau laikas ieguldījis. Es vienmēr paskatos uz atpakaļ un es saprotu, ka es ieguvu tik daudz laika, ka nav ceļa atpakaļ, tāpēc tā ir, piemēram, mana panākuma atslēga. Manuprāt, panākuma atslēga ir izlikt treniņā visu, kas ir sevī pašās, visu spēku, visu izturību, tā teikt. Un vienkārši, kā arī brālis teica, ticēt sev un censties. Pareiza darba ziņā ietilpst pilnīgi viss, ietilpst treniņš, ietilpst, kad tu eji gulēt, ko tu pa dienu ēdi, cik daudz tu kusties un tā tālāk un tā joprojām. Tā kā jā, nu, droši vien tur ir noslēpumi daudz, ko bieži vien mēs varbūt aizmirstam savā ikdienā. Ziema un pandēmija ir ievērojami samazinājusi mūsu sportisko aktivitāšu iespējas. Tāpēc šoreiz Pinkuļu ģimenes bērni mums palīdzēs sajust, ko nozīmē mājas treniņš. Viņi būs tie, kas vadīs treniņu saviem vecākiem un arī skatītājiem. Šie apstākļi, kas mums šobrīd ir radīti, liedz pilnvērtīgi trenēties. Manuprāt, liedz pilnvērtīgi trenēties jebkurā sporta veidā. Un tāpēc šī mājas vingrošana, manuprāt, ir viens no tādiem būtiskiem soļiem, ar ko var kaut ko nokompensēt. Un tas viennozīmīgi varbūt šo brīdi var izmantot tieši
tieši šādu vingrojumu un muskuļu stiprināšanu, lai tu pēc tam savukārt, kad mēs ceram, ka tas notiks ļoti ātri, kad mēs atgriezīsimies normālā ritmā, nebūtu būtu zaudēts nu, maksimāli maz, un varbūt šajā ziņā, tieši muskuļu stiprināšanu ziņā, tas būtu pastiprinājums tiem īpaši jauniešiem. Tuvākajās pāris minūtēs televizoru ekrānos varēsiet vērot, kā mājās vingrot, jo mums ir jāsaglabā sportiskā forma. Monta un Pauls ļoti labi zina, kā to izdarīt. Un šis, ko jūs tūlīt pat redzēsiet, ir burvīgs pierādījums, ka brāļos un māsās ir spēks. Lai būtu pilnvērtīgs treniņš, ir svarīgi iesildīties. Lai iesildīšanās palīdz iekšanāt savus muskuļus. Pirmais vingrinājums ir jump pull jump. Ok. Tad kājas iet uz āru un uz iekšu, un rokas kustās kopā. Aiziet. Tev otrais vienās vienkārši izapļot potītes. Maina kāju. Labi, tālāk paņemsiet priekšējo kāju, izapļosiet atkal potīti. Un pacelsiet augstāk. Kāpēc tas tā jādara? Lai aizmuguras višķiņ izstiepta. Kas ir aizmuguras? Tā kā šitā tā vieta. Ok. Ok, tagad mēs pastiesim višķiņ arī priekšējos muskuļus. Paņemot aizmugurējo kāju. Un pasiet cik vien. Šis man vienmēr grūtais pats. Ja tev reiz jūt, cik tev tajā muskuļa nav staipīti. Un lai ja grib lielāku efektu, tā kā, tad var pielikt vainu ceļus kopā, vainu sasprindzināt vienkārši kāpēc. Ok. Dzīve pēc precīzi definēta sportiska režīma nozīmē to, ka Pauls nevarēja piebiedroties ģimenei braucienā uz Taizemi, tā vietā apmeklējot futbola nometni. Trīs gadus atpakaļ, kad mēs ģimeni bijām saplānojuši atvaļinājumu. Un jau vēl nedēļu pirms Pauls nebija trenējis, bija slimojis. Un mēs ģimeni sapratām to, ka atvaļinājums siltajās zemēs varbūt nav gluži tas, kas Paulam tajā konkrētā brīdī būs noderīgāks. Tad man bija izvēle vai nu braukt uz sildījām zemēm un tur sauļoties un peldēt un tādā garā, vai arī trenēties un ieguldīt to laiku vērtīgāk. Un tad es izvēlējos ieguldīt to laiku futbolā. Tu pats atteicies no sildījām zemēm? Nu, man teica, iedrošināja palikt, bet nu jā, būtībā jā, atteicies pats. Man personīgi liekas, ka šis gadījums ir nu, Paula mentālo spēku tikai vienīgi nostiprinājis. Un viņš aizbrauks uz visām siltām zemēm, viņš paspēs to, bet viņa personība tur ieguva daudz vairāk, nekā mēs spējam iedomāties. Taču tas nenozīmē to, ka bērniem nav brīvā laika. Izrādās, ka Paulam ir vesela galda spēļu kolekcija. Man arī tāds bišķiņ hobijs, man ir daudzas spēles, kuras var spēlēt viens pats savā istabā. Un man ir arī spēles, kuras var spēlēt ar Montu un tēti un mammu. Un tā kā man ļoti patīk daudz spēles, galda spēles. Man dāvina viņas visi ir tāpēc, ka visi zina, ka man viņas patīk. Un ko te zaudēji visi? Jā. Tad jau bija ātri. Nē, spēle nebeidz, bet rauns beidz. Kas ir rauns? kad viņi beigsies tā spēle izstāst? Tā kā es viņu nostīju. Nē, tas ir rauns. Es nezinu, kas spēle beidz. Ļoti interesanta spēle. Ir tās, kur ir jādomā un jāizdomā stratēģija, jāizdomā, kur tu ko liksi, piemēram. Es nezinu, nu, tā kā ļoti daudzās spēlēs ir jādomā. Tāpēc man tas arī patīk. Man patīk domāt arī. Un tagad sāksim kopīgo ģimenes treniņu. Lai bērniem būtu vieglāk, tētis Sandijs palīdzēs to nedaudz sakārtot ar uzvedinošiem jautājumiem.
Lai jūs zinātu, kā es ir ļoti, ļoti labs veids ar lēcieniem, tad vienkārši mainu kājas un pēc iespējas dziļāk iesaļamies. Ja? Bet jāmēģina tā, lai tev celis, tā ka tu esi lejā, lai celis neiet pāri pēdēji. Aiziet. Man pasāsts, kas mums jādara ziemā, kad nav iespēja ārā skriet un varbūt nav iespēja vingrot, ko mums darīt mājās. Ko jūs darat, ko jūs ieteiktu mums, vecākiem, arī nodarboties? Es domāju, tie ir vairāk tie vingrinājumi uz paklājiem un guļot un sežot. Tā ka mēs ar Pauli jums parādīsim. Var trenēt gan kājas, gan preses, gan praktiski visu tu vari uztrenēt arī uz paklājiem, izņemot to, kas ir kustībā. Presi var trenēt ar šādiem vingrinājumiem. Pauli, tu parādīsi tā. Jā, cenšu pieskaties tādā, cik to var. Lai trenētu kājas, ir ļoti efektīvs šāds vingrinājums. Šis vingrinājums trenēs arī jūsu dibenu. Jā, cenšu pacelt tik, cik augstu var, lai kājas augšdaļa arī ir stiprāk, jo dibens palīdz augšdaļai būt stiprai un kustināt to ar spēku. Trenējot dibens praktiski trenēja visas kājas, līdz ar to tu attīsti visas muskuļu daļas. Vēl cits vingrinājums trenējot kājas ir vienkārši kāja celšana augšā. Bet ir jābūt nostieptam pirms galam pret sevi. Un jāsprindzina kājas. Brīvajā laikā arī videospēles Paulam un Sandijam nav nekas svešs. Un atpūšoties no futbola, Pauls un Sandijs spēlē futbolu. Taču savstarpēja cīņa par to, kurš būs labāks, var izpausties arī šeit. Ko? Man liekas aizmugari. Bet nu, te, jā, te tās emocijas arī, ka mēs spēlējam, nu viņas jau ir diezgan zīmīgas. Uzvaras gars arī ir šeit. Es spēlēju FIFU, futbolu, tad spēlēju basketbolu. Dažreiz arī ar draugiem hokeju, bet man patīk Minecrafts arī, kur ir jātaisa mājas un man patīk arī šeldīšanas spēles, jā. Nē, nu datorspēles, man liekas, nav nekas slikts, ja viņu lieto normālās devās. Tas pat palīdz attīstīt domāšanu, bet bieži vien daudz, man liekas, runā par to, ka ļoti tā atkarība veidojās, bet man šķiet, ka mums vecākiem diezgan daudz jāuzņemās atbildību par to, jo tas nozīmē, ka mēs neesam viņus vai nu noslogojuši pietiekam, vai nu iedvesmojuši pietiekam citām lietām. Man neredz neko sliktu tajā visā. Un, jā, mums arī tādi laiki, ka mums principā pusgadu spēles netiek vispār izmantotas, datorspēles Pauls nav nemaz ieslēdzis, tāpēc, ka vienkārši viņam ir intensīvs grafiks. Tā kā, principā, es domāju, no mums pašiem lielā mērā ir atkarīgs, cik viņi daudz spēlē. Un, protams, bieži vien ir tas, man liekas, regulārākā problēma ir tāda, ka lai nodarbinātu bērnu, tiek iedots PlayStations vai iPads un liekas, ka problēmas ir atrisinājušās, bet patiesībā jau ir pilnīgi pretēji. Tas nozīmē, ka nu, mēs dēļ savu slinkumu principā esam novirzījuši savas atbildības uz datoru. Kāpēc nesit? Pārspiedrosim.
Turpinot mūsu kopīgo ģimenes treniņu, vēl daži vingrinājumi. Un noslēgumā, kas neparasts, kopīgs vingrinājums ģimenes kopīgā spēka stiprināšanā. Tad, lai trenētu tā kā muguru un vairāk augšējo daļu, var taisīt tā saucamo peldēšanu, kas ir vienkārši tājas ir atceltas un rokas iet šādi. Ja jums mājās ar kādu bumbu, jūs varat arī paņemt bumbu un kustināt to apkārt savam ķermenim. Šī bumba ir nedaudz par lielu, bet tāpat vēl var izdarīt. Nākamais vingrinājums, ko mēs varam uztaisīt, būs kustībā, un tas ir tie burpī. Burpī attīsta būtībā visas ķermeņa daļas, un tam nav nepieciešams baigi daudz vietas. Tātad no, sākam nolikt rokas uz zemes, tad aiziet kā ar kājām atpakaļ, cenšas noturēt šādu pauzu, tad aiziet atpakaļ, un lai ten zaukšu, cik augstu var, tad vēlreiz. Un ar vienu ātrāk. Ko mēs varētu kopīgi darīt tādu, lai mēs galīgi nesam beigti, bet lai mēs esam savu ķermeni uztrenējuši? Mēs varam taisīt visi kopā tādu viņinājumu, ka mēs visi nokļūtam šādi, šādā pozīcijā. Mm-hmm. Un tad, piemēram, ja mums ir, mēs varam to darīt ar bumbu vai bez, bet, ja, piemēram, mums ir bumba, mēs tikai šādi ripinām pa apli bumbu, lai trenētu roku, balansu un spēku. Un tad, ja nav bumbas, tad mēs varam vienkārši dot 5. Tad es padodu Montai. Monta ar tālāku roku jānoķeru. Jā, jā. Tad padod tētim. Tētis dod mammai. Jā, un mamma dod man. Un tā par riņķi. Mums bija treniņš vingrošanā, un tas attīstīja visādas muskuļu grupas, lai ir spēcīgāks ķermenis un var vairāk lietas, ar kur prasa spēku izdarīt. Skaidrs, ka mums vingrot visiem vajag, un tas ir noderīgi vienmēr un visur, jo ikdienā nu, jā, tas, to vajadzētu darīt droši vien katru otro dienu. To, ko mēs tagad darījām vienreiz, droši vien mēnesī. Bet jā, tas vienkārši tev no dziļo muskuļu vispār treniņi, manuprāt, ir gan jebkurā vecumā ļoti būtiski, jo pa to bieži vien tajā ievirzē, kur viņi katrs trenējās, ne tīpaši, ja tas ir futbols, basketbols un citi sporta veidi, pa to bieži vien tiek aizmirsts. Jo nu, mēs tā trenējam tieši to profesionālo, bet mēs nesaprotam to, ka mums jau ir ķermenis pats jāstiprina kā tāds. Un šie vingrinājumi, mūsuprāt, mēs arī bērniem aicinām to darīt principā katru dienu. Tāpēc arī tas sagatavošanas līmenis varbūt nedaudz atšķīrās, jo mēs paši gan to nedarām katru dienu, bet nu vajadzētu. Un to var izmantot, lai atspērtos. Šodien mācīsimies, jā? Pirmais solis, tad mēs paņemam drobiņam un otrs. Kā no? Visi esam māc? Ļoti labi. Jā? Jā. Jūtos tā kā pīle. Arī jaunu lietu izmēģināšana ir daļa no ģimenes filozofijas. Tāpēc Monta beidzot ir ķērusies pie vēl viena sporta veida – slidošanas. Šis gads, gribot negribot, vedina cilvēkus daudz aktīvāk ķerties pie sen aizmirsto ziemas sporta veidu atcerēšanās. Tāpēc Montas mamma atradusi savas slidas, kuras pēdējo reizi vilka pirms 10 gadiem, un kopā ar meitu dodas uz slidotavu, lai palīdzētu viņai sajusties droši uz slidām. Montai tā ir trešā reize, kad viņa kāpj uz slidām. Diezgan svarīgi slidas vispār kārtīgi aizšņorē. Tā kāja tur tā nekustās baigi. Šita stingri tā augšiņa, lai tas zābis viņš tā labi pieguļ un tā kāja tā neļurinās. Bet nu, tas man kā neprofesionāli, es nezinu, kā profiņi to dara.
iesākumā, atkārtojums slidošanas uzsākšanai. Nu tā tad, kā mēs sākam? Dāmām ir daļslidošanas slidiņas, un tur ir tāda maza robiņa šeit apakšā. Un to var izmantot, lai nu, atspertos. Un, respektīvi, pirmais solis, tad mēs paņemam uz robiņam, un otrs. Un tā visu laiku. Un montiņu pamēģina. Vīriešiem un sievietēm ir atšķirīgas slidas. Līdz ar to vispār arī solis. Vīriešiem ir tā kā tādā slidsolītī, līdzīgi kā slēpošanai. Dāmām ir ar ko atsperties. Hokejas slidiņām nav tie robiņi. No hokejas slidas un daļslidošanas slidas. Droši vien, ka vīriešu daļslidošanas slidas arī ir ar robiņi. Kad mamma konstatē, ka meita tiek uz priekšu, viņa mēģina mācīt apstāšanos, kas šķiet ir loģisks nākamais solis. Nu, līdzīgi, laikam, nu, labi. Nu, tu atspiries, un tad līdzīgi kā slēpošanā mums liek jāpaņem. Nu, tādā asākā leņķītī, bet, nu, nav tik viegli. Paļ. Tur montiņa bišķi ir nelīdzenas. Pamēģina, kur līdzenās. Mēs tagad esam tad no svētdienas un kādas trīs reizes paslidoši pa pāris stundām. Un tā baļa sajūta viņai ir pazudusi. Nu, kritieni, protams, ir, bet tas ir normāli. Un vienkārši jātrenējās un jādarbojās tālāk un būs arvien vieglāk. Būs stabilāk tas slidojums. Un tad jau var mēģināt kaut ko atmuguriski un vēl kaut ko tur. Interesanti, ko Montas mamma domāja ar slidošanu atmuguriski. Nu tā, meitenes jau slido, es viņām tūlīt pievienošos, bet lielākā intriga ir tāda, ka es 5 gadus neesmu slidojis. Redzēs kā ies. Šodien mācīsimies, jā? Kā man izskatās no malas? Ļoti labi. Jā? Jā. Jūtos tā kā pīle. Pamēģinām tā lēnām paslidot, tā rītīgi lēnām. Nenosi to ne. Mota, jā. Kad tu sāks slidot? Svētdien. Kā tu sadūšojies? Mamma iedrošināja. Mamma? Kā ir tad, kad mamma ir treneri? Mainās? Kaut kas vai nekas nemainās? Īsti nē. Viņi nav vairāk skarbi treneri. Labi. Tā. Štarī varēja, es atceros bērnībām un mācīju, ka štarī var kaut kā kustēties uz priekšu. Jā. Bet laikam tur vajag lielāku ātrumu. Atmuguris arī tā var. Jā, es nemāku. Es arī ne. Pamēģinam. Ok. Aidās, ok. Viss. Ja man vēl šitā? Nē, es vienkārši tā kā, man liekas šitā tā kaut kā dari. Kaut kā. Šitā var nokrist. Man draugi, man kaimiņi. O, paņi, ir. Tā sanāca. Vai es skatīšos? Ok, labi. Nedaudz paslidojot, pamazām sajūtos uz slidām drošāk un nu jau varu paslidot blakus pat Montas mammai. Kad tu sāk slidot? Agrā bērnībā kādreiz mēs dzīvojām Cēsīs un tur pagalmā starp daudz dzīvokļu mājām bija tāda nu, sporta laukuma un tur tēvi lēja ledu. Tad es atceros, ka nu, slidas jau toreiz grūti bija dabūt, bet kaut kā katru gadu vecāki tomēr tās slidas, nu, iegādājās un man bija, un mēs gājām bērni tur kopā slidot. Tā es pašmācības ceļā arī to, cik nu labi vai slikti, bet nu, es uz priekšu tieku, jā. Godīgi sakot, man liekas, ka mana mamma, jā, laikam viņai ir labāks nāk no mums visiem trījiem. Turpināšu slidot, jo es gribu iemācīties ar, tā kā, vēl vairāk slidot, vēl labāk. Mēģina noskaidrot.
Kā tas bija atsākt slidot pēc 10 gadu pārtraukuma? Vai tas bija kā sākt mācīties no jauna? Nu, protams, sākumā ir grūtāk, kamēr tu atkal iekusties pirmās, nezinu, 5 reizes. Es jau redzēju, kā jūs ķikinājāt, kad es kāpu virsū uz laukumu. Nu, jā, bet pēc tam jau kaut kā tu to sajūti atkal atgūst. Jā, tas gan. Gribas pat tādu kā pat ātrumu attīstīt, mēģināt, lai censties. Un galvenais nenokrist. Tu māki pareizi krist? Ne. Aha. Kā krītu, tā krīt. Jā. Mēģina nekrist, bet nu gadās jau, protams, tāpat bez kritieniem jau nekur. Tā tas ir. Pamazām sāku atcerēties, kā katru nedēļu bērnībā ar puikām spēlēju hokeju un uz ledus kļūstu aizvien drošāks. Tas ir bija. Tu māki uztaisīt tā snaucamo sniedziņu? Kāds ir sniedziņš? Kad tu nobremzē? Jā. Tā riktīgi. Wow. Nē, riktīgi nē. Es arī nē. Es māku tikai mierīgi nobremzē, bet tas sniedziņš nesanā. Vai, tā. Mierīgi. Vajag laikam vēl stingrāk cirstiņu iekšā. Jā, stingrāk, un tad tev vairāk viņš lidos. Jā. Ha, notieries! Yes! Šķiet, ka uz ledus tomēr jābūt piesardzīgākam. Kā tev šķiet? Cik aizraujoši ir slidot? Tu esi redzējusi ātras lidotājas, vai ne? Viņš tur vienuši priecās milzīgi ātrumā. Domā, Haralds Silo, ko tu dari? Vai ne? Es nezinu, tas ir kā kuram patīk. Man ir tā, ka, nu, gan jau es iemācīšos to vairāk, bet tagad man ir tā, ka, nu, patīk, tā kā nav tā, ka baigi. Tā kā, es rīzāk nāku slidot, lai iemācītos. Tā, tu esi slidojis precīzi nedēļu, nu, nepilnu nedēļu. Jā. Tev ļoti labi sanāk. Paldies. Es joprojām jūtos tā kā nedaudz pīle uz ledus, bet kāds ir, bet trīs jau nokustīs viss sniegs, ko tad tu darīsi, Malta? Tu laikam uz skrītnes līdz jāvācās. Vai ne? Principā. Atliek vien Montai novēlēt daudz augstu dienu, lai paspētu kārtīgi iemācīties slidot. Bet kā dzirdējāt, arī atkusnis un pavasaris nav iemesls izmisumam, bet tā ir iespēja atkal jauniem sporta veidiem. Aiz muguras aizvadīta burvīga diena. Slidojām, vingrojām, piedzīvojām un izbaudījām. Pats svarīgākais, ko mēs gribējām jums nodot šajā raidījumā, iedvesmu sportot. Līdz nākamajai reizei. Tiekamies jau pavisam drīz.